Mēs tikāmies starp draugiem jau iepriekš, bet tā pirmā reize, kad notika mūsu tāda saikne, tas bija 2017. gada 1. aprīlis, kad mēs satikāmies Kubulu kultūras namā. Īstenībā es viņu jau iepriekš biju Facebookā noskatījusi, jo tas varētu būt mans džeks. Vispār viņš mani gribēja vienos draugu kāzās bildināt. Es iespējams biju viens no pirmajiem cilvēkiem, kas kaut ko nojauta, kas saprata, ka tur kaut kas laikam briest. Ka var pamēģināt, varbūt bildināt viņu Kaspara un Danas kāzās. Un tajā brīdī bildina citu meiteni, un viņš saka, bāc, es arī gribēju. Un es saku, ko tu gribēji? Viņš saka, bildināt. Es saku, kā? Vai brīvprātīgi un no sirds vēlaties viens otru pieņemt kā laulāto draugu, brīvprātīgi vai neesat viens otru piežmieguši. Bet ja tā ir jūsu vēlēšanās un apņemšanās vienmēr visos laikos, tāda atbildiet ar dzirdamu jā. Ruslan? Jā. Oksana? Jā. Malacīši, kur aplausi? Tiešām viņi viens otru papildina. Viņi kaut kā prot sadzirdēt viens otru. Viņi mums, saku, ģimenē ir pievienotā vērtība un mēs ļoti priecājamies par katru dienu, ko mēs viņu pazīstam. Piemēram, viltus zaķi. Tāpat mēs arī ar sievu Oksita ir kā viltus vecāki. Bet, ja nopietni, tad Oksita mums ir viņa meitiņa. Bija, ir un būs. Viņiem sapasies kopā. Palīdzīgs sākas. Gatavojieties, šī būs nakts, kur mēs atcerēsimies visu mūžu. Это настолько необычно, что просто, я говорю, это не свадьба, это космос. Tādas kāzas, tāda mīlestība. Liekas, ka viss, pie kā viņa ķeras klāt, padodas un dot motivāciju apkārtējiem. Kopš viņš satika Oksanu, viņš palika saprotošāks, mīļāks. Mēs esam šeit, jo mēs jūs mīlām! Viņš uztaisīja viņai pārsteigumu, viss gāja viņam labi, tad viņa man otrajā dienā zvana. Varbūt tomēr laikam mani tādā sirdi kaut kas ir pret viņu. Un tā izgāja. Noteikti ieklausāties viens otrā, tas ir vissvarīgākais. Jūs esat kopā, nevis viens pret otru. Mienes atspēj saules priekšā, tavā priekšā spēju es. Tu esi ko elektrība, kas mūnās. Viņa ir pieaugusi, izgājusi savā dzīvē. Šis ir tikai sākums. Mūsu kopīgajam piedzīvojumam. Un es gribu ar tevi nodzīvot līdz pat savam pēdējam elpas vilcienam.